Kompānija Payap Retail nodarbojas ar dažādu IT risinājumu nodrošināšanu mazumtirdzniecības nozares pārstāvošiem uzņēmumiem. IT kompānija, kura nodrošina dažādu veidu risinājumus mazumtirdzniecības nozarei. Viens no mūsu produktiem ir domāts mazam vidējam biznesam, lai nodrošinātu visas nepieciešamās IT prasības. Mēs nodrošinām kases ierīces, maksājumu kašu termināļus, kases programmatūru. Mēs nodrošinām arī jau sarežģītāku back-office programmatūru, kurā var administrēt noliktavu, arī grāmatvedību var administrēt. Kā arī tuvākā nākotnē mēs nodrošināsim norēķinu pakalpojumus, attiecīgi tirgotājs varēs arī atvērt bankas kontu pie mums. Mēs nodrošināsim maksājumu kašu pieņemšanu kasēs. Tātad visa nepieciešamā IT infrastruktūra būs pieejama zem viena jumta, ja arī viena kompānija to spēs nodrošināt. Mēs piedāvājam, ka šis uzņēmums var vērsties pie mums un mēs nodrošināsim pilnu produktu klāstu un attiecīgi saintegrēsim, uzstādīsim, apkalposim, apmācīsim un arī pēc tam uzturēsim. Latvijā ir 50 tūkstoši manuālie kases aparāti. Tas nozīmē, ka liela daļa no šiem tirgotājiem, kas izmanto manuālos kases aparātus, viņi neatīst savu pilno potenciālu tikai tā, ka viņam nav centralizēts un tā kā moderns risinājums. Daļai no šiem tirgotājiem, kas izmanto manuālos kases aparātus, būs interesants šis mūsu risinājums, kas vienā vietā nodrošina visu nepieciešamo. Payap Retail kompānija vairāk vērsta uz tādu sadarbības principu ilgtermiņā. Tā kā par cik mēs visu komplektu piedāvājam kā pakalpojumu, līdz ar to mēs sevi uzskatām arī kā pakalpojumu kompāniju, un līdz ar to apkalpošana un tā kā servisa sniegšana jābūt augstākajā līmenī, lai ilgtermiņā klients ar mums strādātu.